kārtīgi latvieši, esam dziedātāja tauta. Un arī mana mīļākā nodarbošanās ir dziedāšana. Es esmu dziedājusi kopš es sevi atceros, ka tā ziņā mana mamma un mans brālis to zina, jo es vienmēr dziedāju daudz un skaņu un šķību. Būdama 5 vai 6 gadu vecumā, es jau sapņoju, ka es gribu būt pasaules slavena dziedātāja. Izklausās tik drosmīgi un nereālā istabā, tad es liku ļoti skaļu tās kasetes un dziedāju līdzi, mācījos precīzi atdarināt. Dziedātājs, kas man tajā brīdī bija tā kā elements, tas talants un tās spējas sākumā nav tik izteiktas un nav tik attīstītas, bet jebkas, ko cilvēks iesāk un trenējās un mēģina un dara, tas agrāk vai vēlāk rezultējās. Tas sāk just, ka man jau kaut kāda balss sāk veidoties un trenēties un stiprināties un sāk pēc kaut kā jau izklausīties īstenībā nebija uzreiz, tas bija pēc kaut kādiem 4-5 gadiem, kad es dziedētāju korī. Līdz ar to jūs varat iedomāties to, no to tādā bezcerību, ka tu dziedi 4-5 gadus un aug un nav un neskan un balss šķība un augšām sāp. Tad pēc tiem 4-5 gadiem neatceros, kā man vienkārši atsprāga vaļā korķis. Tāda sajūta, ka vienkārši kaut kas saslēdzās, pēkšņi iegāja viss pareizās sliedēs un sāka skanēt un sāka skanēt ļoti skaļi. Tas ir rezultējies tā, ka es tagad, nu jau 11 gadus dziedu Rīgas gospel korī. Papildus esmu studējusi, mācījusies citas lietas, bet mūzika vienmēr bijusi tā prioritāte. Turklāt esmu tagad tikusi pamatsastāvā Rīgas korī, kas ir koru kara, šovu koru kara sastāvdaļa, zelta korī. Jākuš Anoks ir mūsu galva, mūsu tētis. Muzikālo daļu, kas attiecās tīri uz to, ko dara koris pa balsīm, par to atbild Jānis Ķirsis, Framest, viens no, nu, Framest, teiksim, tā līderis, un plus vēl ir iesaistīt daudz citu cilvēku. Tas, kāds mēs esam koris, mēs esam 16 cilvēku pamatsastāvā. Un mūsu attiecības pagaidām vēl ir visai svaigas un tikai veidotos. Viss izskatās ļoti vienkārši, bet īstumā aizklausies, tas ir tik liels darbs. Viss sāks ar to, ka tiek uzrakstīts partijas 4 balsiņ. Kamēr katra balsiņa iemācās savas partijas, kamēr tas skaņi tiek salikt kopā un kaut kas tiek procesā vēl mainīts. Ko es tevi teiktu par pašu kvalitāti, ļoti pozitīvi, ļoti jauki. Visi mīlam mūziku, visi mīlam dziedāt un dejot. Un tas viss jau tiek darīts, lai pašiem gandarījums un pašiem bagātāk pieredzes bagāži. Atmetu visam ar roku, visu pametu, lai uz nenoteiktu laiku aizbraukt uz Siciliju, konkrētāk tā ir sala Itālija dienvidos. Ar domu, ka es vēlos tur nodarboties ar muzikāliem projektiem, jo tur man bija pāris pazīstami cilvēki, kas varētu man palīdzēt izvirzīties tie muzikāli darboties kā solo mākslinieci. Nu, lūk, un tas katrā ziņā bija ļoti veiksmīgs pasākums un produktīvs, jo iemācījos ļoti daudz. Atšķirības mentālā ziņā starp latvieti un itālieti ir gigantisks. Nu, tā, tīri objektīvi skatoties apbrīnoju muzikālu un profesionālu skatuviskā ziņā, tā noteikti ir dziedātāja Beyoncé. Galvenokārt viņa iedvesmo mani ar savu skatuvus tēlu, ar savu pārdrošību, ar savu absolūto talantu, ko viņš spēj izpaust. Ir dalīta viedokļa sabiedrībā par viņu un par viņas talantu, bet katrā ziņā man personīgi viņa ir ļoti liela iedvesma. Es uz viņas skatos it īpaši ar dzīvējiem priekšnesumiem un es tik daudz no viņas mācos. Gospel pat par sevi ir ļoti dzīvespriecīga, ļoti spēcīga un ļoti tāda bagātīga skaņa, bagātīga mūzika, ko izpildīt melnie dzirdētāji, viņiem tas nāk dabiski. Latvietis pēc būtības ir tāds baldariņš, nu tāds, kad smuki un tā kā tā un dirli daudz pret tāds. Gospel mūzika ir absolūti brīvība, tāda. Un tāda plūšana, tāda ekspresivitāte, un tā no sirds, un tā, lai viss drap un viss vibrē. Tas man sapnis būtībā realizējas, un būtībā notiek, un man pat nevajag ļoti iesprikt uz to, tas vienkārši pats pa sevi dabiski plūst un notiek un virzās. Viss, kas ir atkarīgs no manis, ir turpināt to sapni dzīvot dzīvu, ka manam mīlestība pret mūziku paliek dzīvē. Ja tevi ir vēlme, tad dari, un galvenais ir neatlaidība un mērķiecīgums, un kaut arī tas izklausās klišejas un dzirdēts visur. Nu, tā ir taisnība, jo vairāk tu centies un dari, neizbēgam tie augi nāks un viņi būt.
been a lady up till now, don't know how much more I can take. Queen should swing, if you know what I mean. But I'm about to take my rings off, give me some Vaseline. I'm about to go off in your face, girl, you better chill. You better back down before you get smacked down, you better chill.